Centralizēto eksāmenu rezultāti šogad liek uzdot jautājumu par izglītības kvalitāti. Matemātikas eksāmenā šogad, tāpat kā pagājušo gadu, uzrādīts zemākais rezultāts visu eksāmenu vidū. Izglītības un zinātnes ministrs Kārlis Šadurskis piekrīt, ka rezultāti ir slikti. Viņaprāt, tie varētu uzlaboties pēc jaunā izglītības satura ieviešanas. Vairāk par eksāmenu rezultātiem stāsta Līva Rauharkere. Labvakar! Jāteic, ka šī gada centralizēto eksāmenu rezultātu aina nav pārāk priecējoša. Pat tajos priekšmetos, kur pēdējos gados rezultāti ir labi, šogad tie noslīdējuši zemāk. Piemēram, centralizētie eksāmeni franču un krievu valodās. Šogad skolēni vidēji iegūši 70 un 67% no visiem punktiem. Kopumā labs rādītājs, taču, kā redzams, nedaudz zemāks kā iepriekšējā gadā. Virs 60% atzīmes ir arī vidējais rezultāts ķīmijas eksāmenā 61,5%, bet arī tas kļuvis vājāks. Tikai 4 no 10 eksāmeniem rezultāts salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu uzlabojies. Lielākais kāpums bijis angļu valodā, kur skolēni šogad nopelnījuši vidēji 61% no visiem punktiem atšķirībā no 54%. Procentiem pērn. Par aptuveni 1% punktu rezultāts uzlabojies arī vācu valodas un bioloģijas eksāmenos, nepilnu 3% punktu kāpums redzams arī latviešu valodas eksāmenu vidējos rezultātos, lai gan jāatzīst, ka vidējais rezultāts 51,3% nav dzimtās valodas apguvēji pārāk glaimojošs. Tikmēr 3 priekšmetos vidējais rezultāts pat nepārsniedz 50% atzīmi. Vēstures eksāmenā no pagājušā gada 47,5% tas noslīdējis līdz 41,9%. Fizikā kritums no 50 uz 49%, bet visbēdīgākais un satraucošākais stabiņš ir šis matemātikas centralizētais eksāmens. Tajā rezultāti jau vairākus gadus ir ļoti zemi, taču šis gads ar 36,2% vidēji dod vēl nopietnām pārdomām. Izglītības ministrs atzīst, ka šis rādītājs ir nožēlojami zems. Tāpat nevar priecāties arī par vairākiem citiem, īpaši dabaszinātņu priekšmetiem. Izglītības sistēma sauc pēc pārmaiņām, tādēļ intensīvi jāturpina darbs pie iesāktās izglītības satura reformas. Paredzēts, ka tā mainīs mācīšanās principus un tas dod cerību, ka līdz vidusskolai jaunieši būs skolas beigšanai labāk sagatavoti. Mums ir nepieciešams veikt visu sagatavošanās darbus līdz 18-19 mācību gadam, kad mēs ieviešam jau 1. un 4. Klasē jauno standartu un tad 4 gadu laikā secīgi visās skolas klasēs. Un šeit mēs vienkārši nedrīkstam kļūdīties. Mums ir jāatrisina gan finansējuma jautājumi, gan skolu dibinātāju jautājumi, gan struktūras jautājumi, jo pretējā gadījumā mēs vienkārši zaudējam laiku. Katrs zaudēts gads ir zaudēti miljoni, daudzi miljoni mūsu valsts budžetā, mūsu tautsaimniecībai, mūsu labklājībai. Ministrs arī cer uz pārmaiņām skolotāju domāšanā, proti pedagogiem vairāk būtu jākoncentrējas uz problēmu risināšanas iemaņu attīstīšanu bērnos, nevis jātrenē viņu konkrētu uzdevumu veikšanai pēc iepriekšējo gadu eksāmenu parauga. Valsts izglītības satura centrā Latvijas televīzijai atklāja, ka šī gada matemātikas eksāmens nav bijis ne vieglāks, ne grūtāks kā citus gadus, taču šoreiz tajā ielikti vairāki uzdevumi, kas prasa ne tikai zināšanas, bet arī loģisko domāšanu un izpratni. Un kā redzams, rezultāti strauji krīt.